Nacionālo apvienību pārstāvošais Rīgas mēra vietnieks Edvards Ratnieks šodien paziņoja, ka aicina nelegālos imigrantus mēneša laikā pamest Rīgu un Latviju. Migrācija bija viens no jautājumiem, kurus Nacionālā apvienība izcēla savā pēdējā pašvaldību vēlēšanu kampaņā. Ratnieks esot sajutis, ka rīdznieki Rīgas ielās sāk justies mazāk droši, jo pieaug nelegālā migrācija. Ja iepriekš dominējuši nelegālie emigranti no Vidusāzijas, tad šogad palielinājies migrantu skaits no Āfrikas valstīm. Politiķis piesauca citu Eiropas valstu pieredzi, kas liecinot, ka migrantu dēļ kriminogēnā situācija var pasliktināties strauji. Ratnieks solīja, ka septembra beigās Rīgas pašvaldības policija sāks plašus reidus, lai konstatētu nelegālos migrantus. Savukārt Rīgas domes drošības kārtības un korupcijas novēršanas jautājumu komitejas vadītājs Ģirds Lapiņš, kurš arī ir no Nacionālās apvienības, norādīja, ka lielākais caurums, pa kuru Latvijā ieplūst legālie migranti, esot izglītība. Lai mācītos Latvijas augstskolās, studenti saņem termiņu uzturēšanās atļauju, tā viņiem ļauj legāli iebraukt valstī, taču tikai 10% no iebraukušajiem mācības pabeidz. Rezultātā augstskolas pelna miljonus no sistēmas, kura rada iespēju Latvijā iebraukt migrantiem.